Re, viss ēters ir te! Sirsnīgi sveicam visus Latvijas teātrus un teātru apvienības, aktierus un režisorus, teātra darbiniekus un teātra mākslas cienītājus režisora Eduarda Smiļģes 134. Dzimšanas dienā. Un jā, arī šogad, ārkārtējās situācijas laikā, Latvijas teātra tēva dzimšanas dienā notiks Spēlmaņu nakts. Tajā noskaidrosim šīs sezonas izcilākos sasniegumus un, kā redzēt ekrānos man aiz muguras, tieši šobrīd Liepājā norisinās svinīgās ceremonijas mēģinājums. Liepājā atrodas arī mana kolēģe Henrieta Verhaustinska. Sveika, Henrieta! Pastāst, lūdzu, kāpēc šogad par ceremonijas vietu izvēlēta Liepāja un kā tā šajos ārkārtējās situācijas apstākļos, kāda tā ir būs? Sveiks, Jāni! Nu, Liepājas teātris ir vecākais teātris Latvijā, un, kā zināms, Liepājas teātris ir piedzīvojis daudz un dažādas perturbācijas šogad. Tam nepiešķīra atbalstošo COVID seku atbalstošo finansējumu, un līdz ar to Liepājas teātris nokļuva uzmanības degpunktā. Jā, un vai ir zināms un vai ir atļauts atklāt, kam šogad ir uzticēti ceremonijas vadīšanas groži? Aina, šī ir mana mīļākā sadaļa. Ceremonija vadīs trīs ārkārtīgi artistiski, azartiski un brīnišķīgi Liepājas, gan jāsaka, nu jau laikam vidējās paaudzes aktieri, Gatis Maliks, Viktors Ellers un Sandis Pēcis. Brīnišķīga trijotne, ļoti astrātīga un azartiski čaļi. Brīnišķīgi. Un es domāju, visus skatītājus ļoti interesē, kā tad pie savām skatuves naglām šogad tiks balvas laureāti un jo īpaši mūža balvas ieguvēji režisori Māra Ķimeli un aktieris Leonīds Lēns. Nu, jāsaka, mums visai Spēlmaņu nakts komandai šis ir ļoti liels izaicinājums, jo mums ir tik daudz zūmu kā nevienā konferencē. Jo, kā tu saproti, pulcēties nedrīkst, un Māras Ķimeles un Leonīda Lenza balvas par mūža ieguldījumu tiek viņiem nodotas, un šis process ir nofilmēts. Un tiek nodotas viņiem ļoti svarīgās un tuvās vietās, kādās droši vien neatklāšu. Paldies, Henriet. Tātad gana daudz intrigu, lai šovakar skatītu Spēlmaņu nakts balvas ceremoniju, un es vēlreiz atgādināšu, ka tā notiks šovakar attālināti jeb tiešraidē 21:10 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā Latvijas Radio 1 un sabiedrisko mediju vietnē LSMLB.